Slimnīcas vadība informē, ka šobrīd slimnīcā ir Ventspils. Ventspils slimnīcā ir 5 Covid pacienti, no kuriem 4 tā ir pamatdiagnoze. Ja mēs paskatāmies uz 14 dienu kumulatīvo saslimstību, mūsu Latvijas administratīvā teritorijā uz 100 tūkstošu iedzīvotājiem, jūs redzat, ka Ventspils pilsēta ir nedaudz virs vidējā līmeņa. Un kā mums pašiem ir Ventspilī pēdējo dienu laikā, jūs redzat, ka tas jāsaka tā, ka krītas, nu, ja mēs paskatāmies tā viņš. Bet tas nenozīmē, ka nav jāievēro visi pasākumi, kur ir jāveic. Nu, sevišķi, ka mēs ejam uz slimnīcu, kā tu zināt, pat ierobežot tagad apmeklējumu iespējas ir tās, jo cilvēki bija iepriekš, ka jāiet uz slimnīcu, visu laiku bija jālieto arī maskas ir. Un diemžēl, kā slimnīcas valsts priekšsēdētājs jūs Lācis informēja, ka viņi pieņēma lēmumu, jo cilvēki nāk neievēro šos noteikumus. Nu, tas tomēr ir ļoti svarīgi, ja tur ārstējas cilvēki, un tas, tie cilvēki ārstējas, lai saņemtu šo palīdzību, un ja tur apkārt notiek kas tāds, tad šobrīd tāpēc ierobežots iespējas apmeklēt slimnīcā slimnieks. Bet viss ir iespējams, tur piesakās, un attiecīgie noteikumi jāievēro.